Sveiki, es esmu Inese, viena no 9. Klases darbvurtnīcas autoriem. Un pastāstīšu par to, kāds piedāvājums ir darbvurtnīcā un kādu veidu uzdevumi ir sagatavoti skolēniem mācību procesā. Tad darbvurtnīcā uzdevumi ir veidoti atbilstoši tematiskajam plānam, kur katrai stundai ir saplānoti noteikti sasniedzamie rezultāti. Līdz ar to, ejot soli pa solim cauri darbvurtnīcai, pildot šos uzdevumus, skolēni arī strādā, lai apgūtu plānoto. Darbvurtnīcā ir piedāvāti dažādi uzdevumu veidi visiem izziņas darbības līmeņiem. Skolēniem ir iespēja gan aprakstīt, gan zīmēt fizikālos procesus, gan strādāt ar informācijas avotiem, lai atrisinātu uzdevumus. Ir arī laboratorijas darba sagatavis, kā arī radošiem uzdevumiem ir piedāvāts snieguma līmeņa apraksts, lai skolēni var izveidot infografikas vai attiecīgi sagatavot kādu video, kas attēlo pētāmo fizikālo procesu. Labdien, mani sauc Edijs Freimans. Esmu viens no fizikas 9. Klases mācību burtnīcas uzdevumu autoriem. Šeit jūs atradīsiet uzdevumus visiem tematiem, un kas ir būtiski, ka katras stundas sākumā skolēniem ir iespējams iepazīties ar stundā sasniedzamajiem rezultātiem un stundas gaitā izpildot uzdevumus saprast, vai viņi šos te rezultātus ir sasnieguši. Pie tam sasniedzamajiem rezultātiem blakus ir laukums, kurā skolēni var atzīmēt, cik lielā mērā viņuprāt viņu uzdevumus ir sasnieguši. Katra temata noslēgumā darba burtnīcā ir temata kopsavilkums, kurā skolēns var iepazīties ar vēlreiz ar visiem tematā sasniedzamajiem rezultātiem. Pie tam arī patstāvīgi novērtēt to, cik lielā mērā katrs no sasniedzamajiem rezultātiem ir sasniegts šādā Likerta skalā. Ja gadījumā kāds no sasniedzamajiem rezultātiem nav sasniegts, tad skolēnam ir iespējams atgriezties vai nu mācību grāmatā konkrētajā nodaļā, lai uzlabotu nepieciešamās zināšanas, vai arī skolēns var noskanēt QR kodu un tiks aizvests uz digitālo saturu platformā SOM.lv, lai mācītos un atkārtotu to, kas varbūt vēl pilnveidojams vai arī piemirsies.